Re, viss ēters ir te! Un bez rezultāta visu nedēļu notikušās sarunas par nākamās koalīcijas izveidi. Pagaidām nav vienošanās, cik un kuras partijas varētu veidot jauno valdību. Taču aiz televīzijas kamerām turpinās neformālas sarunas, kas var atklāt arī jaunus pagriezienus. Turpina Madara Līcīte. Jau dienu pēc vēlēšanām valsts prezidents Egils Levits pie sevis aicināja 14. Saimā ievēlētās partijas un aicināja līdzšinējo premjeru Krišjānu Kariņu sākt neoficiālas konsultācijas par nākamās valdības veidošanu. Sarunas šodien noslēgušās katrai partijai par valdības modeli paliekot pie sava. Mums ir atšķirīgi viedokļi par to, kādu koalīcijas modeli veidot. Nu, tas nav noslēpums, tur nebūs nekā jauna, ko pateikt. Nacionāla apvienība redz, ka tas būtu trīs partiju koalīcija. Ir vajadzīgi apmēram 60 balsis, lai varētu stabili strādāt. Un šajā gadījumā sanāktu, ka tās būtu četras partijas kopā progresīviem, kas vēl iedot 64 balsis. Kariņš neslēp, ka nav gatavs piekāpties. Trīs partiju koalīcijā, apvienotajiem sarakstam un Nacionālajai apvienībai, būtu divu balsu pārsvars, tādēļ progresīvā balsis nepieļautu kādus partijas dominanti. Piekāpties negrasās arī Nacionāla apvienība un apvienotais saraksts. Kuluāros jau izskanējis, ka partijām paliekot pie sava, valsts prezidentam var nākties lūgt uzticēt veidot valdību citam kandidātam. Galds ir stabilāks uz trīs vai uz četrām kājām, ņemot vērā, labi zinot, ka viena no potenciālām četrām ir nedaudz atšķirīga izmēra nekā pārējās trīs. Tad mūsu mērķis ir pārēj pie darāmajiem darbiem un beigt šo diskusiju par šim trīs vai četrām kājām. Mēs redzam, ka tas ir trīs kājas. Par to, ka valdības veidošana nonākusi zināmā strupceļā, raidījumā Rīta panorāma norādīja arī režisors Viesturs Kairiš. Apvienotais saraksts ir viennozīmīgi sabloķējies ar Nacionālo apvienību. Un līdz ar to tāda ir tāda pata situācija vienotībai. Jo ieklausieties, trīs valdību vadīt apsolās trīs partijas, kuram nosaukumā ir ietverts nosaukums vienotība. Jaunā vienotība, apvienotais saraksts un Nacionālā apvienība. Un tas ir ļoti aizdomīgi. Mēs būsim tādi ārkārtīgi vienoti, kā kaut kādā tādā šakāļu barā. Lai arī vēl nav skaidrības par nākamās koalīcijas sastāvu, partijas sāk iezīmēt savas intereses nākamajā valdībā un Saeimā. Politiķu vidu izskanējas apņemšanās Saeimas priekšsēdētāja amatām virzīt personu, kura stingri ievēros reglamentu un nepieļaus lieku izrunāšanos no Saeimas tribīnes. Bet līdzšinējā Saeimas spīkeri Ināra Mūrniece varētu tikt virzīta darbam valdībā. Madara Līcīte, Latvijas televīzija.